Divas dienas 1988. Gada 8. un 9. oktobrī tagadējā kongresu nama telpās pulcējās ļaužu tūkstoši. Tiek dibināta Latvijas Tautas fronte. Šai tautas politiskās un patriotiskās iniciatīvas kustībai bija izšķiroša nozīme Latvijas neatkarības atjaunošanā. Tautas fronte varēja vienu radikālo spānu otru sakļaut tā kā kopā un tā kā skaisti liels putns paņemt zem saviem spārniem un izvest saulē. Par Tautas frontes pirmo priekšsēdētāju ievēlēja žurnālistu Daini Īvānu. Tā bija arī tāda milzīga enerģija, kas pārņēma cilvēkus, ka šis ir tas brīdis tagad vai nekad. Tagad vai nekad, un faktiski mēs to nāci izķepurojām, izvilkām dzīvu, veselu, saglabājām savu valodu, jo ja tas režīms būtu turpinājis, ja mēs būtu snauduši, tāpēc mēs tā saucam par atmodu, ja mēs būtu snauduši pirms 35 gadiem, es domāju, mēs šodien ar jums nerunātu latviski, mēs droši vien ar vatiniekiem, ja pufēkniekiem karotu kopā pret ukraiņiem un censtos apspiesti jebkuru brīvību, mēs jau būtu zuduši kā cilvēki. Un to vienmēr vajag tomēr atcerēties, ka izšķirošajā brīdī mūsu tauta prata pārvarēt, varbūt, nepatiku vienam pret otru privāto, prata pārvarēt kašķīgu un apvienoties kādam lielam mērķim, kurš ir Latvija. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs, atskatoties uz Tautas frontes paveikto un sveicot tās dalībniekus, savā uzrunā fokusējās uz nākotni. Proti, viņš atzīmē, ka Tautas fronte trešās atmodas laikā savu kopīgo mērķi, neatkarīgu Latviju, sasniedza. Taču tā ikdienas jāturpina sargāt. Par savu brīvību mēs cīnījāmies pirms 35 gadiem. Cīnāmies tagad, un es esmu pārliecināts, ka par to būs jācīnās arī pēc 35 gadiem. Cīnīsimies ar savu darbu, ar savu mīlestību, cīnīsimies par laimīgāku Latviju, par pārtikušāku sabiedrību, par drošākām mājām. Turpinot Tautas frontes 35. Gada dienas svinības, rīt pie Benjamiņu nama Rīgā, kur veidojās Tautas fronte, atklās kustībai veltītu piemiņas plāksni. Krišs Kairs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.